Ebreju kopienai pirms kara piedarošo īpašumu atdošana mūsdienu ebreju kopienai jau gandrīz 8 gadus raisa asas diskusijas sabiedrībā un uz politiskās skatuves. Šogad ir atjaunotas diskusijas par 270 īpašumiem. Sākotnējais saraksts bija nedaudz garāks un tika lēsts, ka runa ir par kompensācijām vairāk nekā 30 miljonu latu vērtībā. ASV īpašais sūtnis holokausta jautājumos Douglas Davidsons viesojas Rīgā, cerot atkal panākt virzību jautājumam, kurš cieta neveiksmi 2006. Gadā. Davidsons gaida, ka Latvija sekos citu Eiropas valstu piemēram un atrisinās ebreju īpašumu tiesību jautājumu. Mūsu valstī, kā secina sūtnis, ebreju īpašumu restitūcija rada tādus sarežģījumus kā vēl nekur citur Eiropā. Īpašo sūtnī Douglasu Davidsonu intervēja mans kolēģis Imants Frederiks Ozols. Ebreju īpašumu tiesību restitūcija nozīmē atlabot milzīgu netaisnību, kas nodarīta ebreju tautai. Tomēr vai nevarētu būt arī tā, ka grūtības šī uzdevuma izpildē ir tādēļ, ka to liek darīt kādam, kurš pats ir piedzīvojis lielu netaisnību savā vēsturē? Es teiktu tā, dažkārt valde uzskats, ka kāds kā es, kurš pārstāv Savienotās valstis, neņem vērā to, kas šeit noticis komunisma ēras laikā, grūtības un traģēdijas, ko padomju okupācija radījusi. Tā nav. Tomēr jāatzīst, ka daudzajādā ziņā ir redzamas atšķirības starp holokaustu, kurš bija virzīts vienas konkrētas ļaužu grupas iznīcināšanai ar konkrētu reliģisku vai etnisku raksturu, atkarībā no tā, kā jūs uztverat ebreju tautu. Tādēļ to bieži apzīmē kā genocīdu. Saistībā ar starptautisko konvenciju genocīdu novēršanai. Tas ir lielākais genocīds, lai gan nevienīgais. Un ja tā var izteikties šajā valstī, tas ir izrādījies ļoti veiksmīgs, iznīcinot 90% jūsu ebreju kopienas. Ir daudz atšķirību no citiem genocīdiem vai citām traģēdijām. Turklāt, īpašums ir tiesības. Tās ir īpašuma tiesības un tās nodrošināts arī Eiropas cilvēktiesību un pamattiesību konvencijā. Tādēļ šī jautājuma risināšanai ir daudz iemeslu, gan humānu, gan juridisku. Vai būtu pareizi teikt, ka jautājuma risināšanas veids citās jūs pieminētajās valstīs atšķiras no tā, kas ir uz sarunu galda Latvijā? Neviens nesaka, ka jums jādara tā, kā darījušas citas valstis. Ir daudz dažādu veidu, kā to paveikt. Daudzas centrāla Eiropas valstis ar šo jautājumu jau ir saskārušās. Un tomēr, kāda ir šī risinājuma cena? Vai vēl ir iespēja to mazināt? Šī risinājuma cena nav man, bet gan ebreju kopienai. Es nesaku, ka tā ir galīgā cena. Daudzos gadījumos tas ir diskusija un kompromisu jautājums. Manuprāt, ir pārpratums par to, ka ierodos, lai teiktu, kas jums jādara un kā tieši tas darāms. Modeļi ir dažādi. Katra nācija to dara citādi savu vēsturiskā konteksta dēļ. Jūs neesat Lietuva, jūs neesat Horvātija, jūs esat Latvija. Latvijas konteksta ietvaros var atrast labāko veidu, kā rīkoties. Nav teikts, ka tas ir tikai viens risinājums. Galvenais ir to padarīt. Citas valstis jau parādījušas, ka tas ir iespējams. Un savā veidā arī tām ir līdzvērtīga smaga vēsture, īpaši tām, kas tāpat tikušas Padomju Savienības okupētas. Mudinu Latviju darīt kaut ko un tā, kā tas ir vislabāk Latvijai un zināmā mērā vēstures netaisnību izlīdzināšanai. Iespējams ir pārpratums. Es neapsūdzu Latviju, ka tā būtu atņēmusi šos īpašumus. Tā ne. Mūsdienu demokrātiskā Latvija ir šo smagumu saņēmusi mantojumā. Ir labi, ja to var nokraut no pleciem. Par vienu iemeslu mazāk skatīties atpakaļ un par vienu iemeslu vairāk lūkoties uz priekšu. Vai es pareizi saprotu, ka laika plāns šim jautājumam nosaka Vašingtona, nevis Latvijas ebreju kopiena? Patiesībā nedaudz no abiem, kā arī mana vēlme redzēt dziesmu un deju svētkus. Tā ir kombinācija. Es zinu, ka ebreju kopiena, ar kuru sazinos, kontaktējusies ar valdību un nākusi ar piedāvājumu. Neesmu nācis ar kādu īpašu piedāvājumu, taču vēlos redzēt piedāvājumu, kas ir ebreju kopienai un vai ar to var strādāt. Tomēr nav iespējams būt panākums parlamentāras demokrātijas zemēs kā mūsu, nepārliecinot par to koalīciju parlamentu valdību. Kurš šī jautājuma dēļ vēlēsies riskēt ar savu politisko karjeru? Es nezinu, ne man tas būtu jānosaka. Tomēr domāju, ka, ja kaut kas nes kolektīvu labumu sabiedrībai vai nācijai, tad ir iemesls cerēt, ka parlamentārieši var sanākt kopā. Ignorēt partiju līnijas un vienoties, ka ir laiks atrisināt problēmu. Ir vairāk veidi, kā to darīt. Tādēļ nav jāsagrauj Latvijas kase vai jāatsakās no kaut kā. No valdības puses iespējams kopīgs risinājums, kurā ir gan opozīcijas, gan koalīcijas partijas.
nevajadzētu būt pārāk sarežģīti to nodrošināt. Protams, man jau viegli runāt. Arī parlamentam Vašingtonā ir savas politiskās līnijas un krāsas viedokļa atšķirības. Vieglāk to pateikt, nekā patiesībā izdarīt. Reinstitūcijas jautājumu dēļ no amata jau atkāpās tieslietu ministrs, vai vismaz tā viņš saka. Kādas sajūtas tas radīja? Man žēl, ka viņam bija jāatkāpjas. Zināmā mērā tas liekas mulsinoši. Mēs nerunājam par tik lielu īpašumu daļu vai lielākajām iespējamajām naudas summām. Mani pārsteidz, ja ministrs atkāpjas par kaut ko, kas nāk no viņa paša valdības. Tajā bija radīta darba grupa, kas arī ir pierastā kārtība. Tiek veidota darba grupa problēmas mēroga secināšanai, un tas uzreiz nenozīmē konkrētus lēmumus. Jūtos nelāgi, jo nepatīkam redzēt, ka cilvēks zaudē darbu. Tomēr, ja viņam bija sajūta, ka ir jāatkāpjas, tad var vien respektēt šādu lēmumu. No tā mazumiņa, ko par to zinu, pārsteidz tik stipra reakcija uz kaut ko, kas šķiet ļoti loģisks. Tomēr nebija šeit, un līdz ar to varu nezināt kontekstu. Un tomēr es atgriežos pie konkrētiem cilvēkiem un konkrētiem politiskiem spēkiem. Politiķis vai politisks spēks, kurš nodrošinās likumīgu iespēju restitūcijai vismaz atklāt, saskarsies ar milzīgu neapmierinātību. Ņemot vērā Savienoto valstu dziļo interesi par procesiem Latvijā, varbūt esat gūs kāds garantijas politiķiem, kas palīdzēs jums šajā jautājumā. Es nevēlos komentēt privātas diskusijas, kas man tik tālu ir bijušas. Man gan šķiet, ka reakcija uz šo jautājumu brīžiem ir pārspīlēta. Domāju, to var risināt tā, ka tas nes labumu Latvijai un nācijai. Tādējādi tiek noņemts viens neliels, bet kaitinošs kavēklis attiecībā ne tikai ar Savienotajām valstīm, bet arī ar citiem. Tas uztur Latvijai tādu kā malā stāvētāja statusu Eiropas Savienībā, pat salīdzinot ar citām valstīm, tostarp jaunāko dalību valstu Horvātiju, kas plāno rast risinājumu. Latvija ir slavēta par atbalstu Irākas un Afganistānas kampaņās un tādēļ guvusi militāro kravu plūsmu uz Afganistānu. Tas ir nepārprotam draudzīgs žests no Savienotajām valstīm, bet kas ir mūsu burkāns šoreiz? Kravu transportēšanas projekta turpināšana vai kāda jauna sadarbība? Tā ir daļa no plašākām Latvijas-Amerikas attiecībām, kuras ir ļoti, ļoti labas un ciešas. Mēs sadarbojamies vairākās jomās un domāju būtu godīgi teikt, ka Savienotās valstis bijušas palīdzošas Latvijas dalībai dažādās organizācijās, sākot no NATO līdz pat Eiropas Savienībai, pat nesot tās dalībvalstī. Kādēļ to saku? Kaut arī holokausta jautājums nav svarīgākais ASV ārpolitikas jautājums, tomēr tas ir svarīgs. Tomēr tā ir daļa no šīs politikas, tādēļ arī mans darbs pastāv. Vairums valstu Eiropas Savienībā ir atrisinājuši šo jautājumu. Pat jūsu kaimiņi Lietuvā pēc 10 gadu ilga procesa ir to atrisinājuši. Būtu labi šo jautājumu atrisināt un tādējādi nocelt no sarunu galda. Jums nenāksies tad redzēt arī mani. Un Latvija var doties tālāk nākotnē bez šādiem pagātnes atgādinājumiem. Thank you for your time, sir.